Ienākot digitālā Art House zālē, uz skatītājiem noraugās visu redzošs acs. Viss tiek kontrolēts un novērots. Pēdējais cilvēks ir izrāde par katru, kurš nepārstāja uzdot jautājumus. Pēc pasaules slavenā rakstnieka Džordža Orvela darba 1984 motīviem, igauņu režisors Antons Kiseļus romāna notikums pārveidojas pārdomu un dialogu izspēlē, par galveno dramatisko motīvu izvirzot varas destruktīvo un nežēlīgo spēku un vienlaikus vēlmi pretoties sistēmai. Es neteiktu, ka tas ir Orvela pārstāsts, bet saruna par Orvela tēmu caur mūsdienu prizmu un izpratni. Klasisko, drūmo, pelēko, depresīvo Orvelu jūs neredzēsiet. Izrādē ir daudz humora, kaislas, daudz mīlestības un daudz lietu, kas nav raksturīgas klasiskai antiutopijai un sarunai par totalitāru valsti un totalitāru sabiedrību. Izrāde sintezē dzīvā dramatiskā teātra elektroniskās mūzikas, performances un deju elementus. Ļoti būtiska un iespaidīga izrādes scenogrāfijas daļa ir video māksla, kas aptver telpu visapkārt. Es nešaubījos par dalību šajā projektā, jo šī ir unikāla vieta. Bieži negadās strādāt ar tik interesantu apaļveidu projekciju, tāpēc mums nācās meklēt dažādus kompromisus un interesantus risinājumus. Pēdējo cilvēku spēlē Edijs Zalaks. Viņa mīlestību Marika Šmuksta, bet izaicinošo varu iemieso Mārtiņš Vilsons. Režisors uzskata, ka galvenais izrādes vēstījums ir spēja saglabāt cilvēcību jebkuros apstākļos. Ja tu neliec otram ciest, tad neparādi savu varu par viņu. Jebkurā situācijā ir jāmeklē sevī cilvēks un cilvēcīgais kodols. Kā šis kodols atrodas un cik viegli sabrūk. Kā tos saglabāt un noturēt, tas ir galvenais, ko vēlos pateikt ar šo izrādi. Par spīti visam, pat ja notiek karš un uzbrukums, vienalga ir jāmīl, jādzīvo, lai cik grūti nebūtu. Šī ir tā izrāde, kas ir veltīta mums kā cilvēkiem, ar kuriem jau valdība kontrolē, ar kuriem jau manipulē. Es to grāmatu lasīju pirms 11 gadiem, nu tagad viņa atkal jāizlasa, bet smagi, spēcīgi. Tikpat forši šizofrēniski kā pats Orvels, cik tas viss bija riebīgi un pretīgi tajā laikā. Un kā mēs to visi paši no sevis slēpām. Izrādi ieteicams apmeklēt no 16 gadu vecuma. Aneta Lesīte, Auto Elts, Latvijas televīzija.